Re, viss ēters ir te! Baltkrievijas pierobežā ar vien biežāk nelegāli cigarešu ievešanas gadījumi konstatēti uz dzelzceļa līnijām un arī pa Daugavu. Turklāt, salīdzinot ar citiem gadiem, kontrabandas mēģinājumi ir vairāk, taču cigarešu apjoms mazāks. Valsts robežsardze uzsver, ka kontrabandisti savā labā cer izmantot migrantu krīzi un hibrīdkara draudus, tāpēc nelikumīgu darbību veikšanai izmanto citus ceļus. Tomēr uzskats, ka iekšlietu nozares resursi šajā laikā koncentrēti tikai uz zaļ Tās robežas ir aplami. Gaisa spēkiem klātesot netālu no stācijas Šķirotava Daugavpilī satiekam valsts robežsardzes darbinieku, kura identitāti atklāt nedrīkstam. Viņš stāsta, ka tieši dzelzceļš šobrīd ir viens no galvenajiem veidiem, kā kontrabandas cigaretes mēģina ievest Latvijā. Tās arvien biežāk slēpj ogļu un šķeldes kravās, vagonu konstrukcijās, kā arī sistēmā piedalās mašīnisti un viņu palīgi. Tiek iesaistīti minētajā noziedzīgā nodarījumā Baltkrievu mašīnisti, kuri paslēp cigaretes kravas vilciena lokomotīvē. Kravas vilciena piebrumzētāji personas varētu uzkāpt uz kravas vilciena vagona un izrakt cigaretes un nomest konkrētajā vietā. Daudzi no viņiem iesaistīti šajā nelegāla rūpala un atbalsta cigarešu kontrabandas pārvietošanu. Pa ceļam no Indras līdz Daugavpilī norunāta vieta izmet cigaretes. Vai arī bija gadījumi un vairākas aizturēšanas, kad kontrabandistiem nesanāk izņemt līdz Daugavpils Škiratavai. Cigaretes tika izmestas ceļa no Daugavpils līdz Rīgai. Tendence gan ir neizprotama, jo salīdzinoši pirms 5 gadiem Latvijā no Baltkrievijas puses diennaktī pienāca krietni vairāk vilcienu ap 30. Šobrīd vidēji tie ir 5, taču arī tik maz skaits kontrabandistus neattur. Vēl viens no iepriekš mazāk izmantotiem ceļiem ir Daugavas upe. Ja pērn tajā atrasti 4 plosti ar cigaretēm, šogad skaits tuvojas 10. Maskēšanā palīdz arī sniegs un sals. Viņi izveido ledus gabaliem līdzīgus plostus no cigaretēm. Jā, tas ir pārsvarā tur 4-8 kārbas. Personas Latvijas teritorijā vēlāk tos postus izņem, izmantojot laivas, gan arī ūdenslīdēju kostīmus un citus veidus. Bija gadījumi vairāki, kad ūdenslīdējus konstatējam, kuri savāc tas cigaretes. Tas viens variants, otrs variants, kad no Baltkrievijas ūdens līdes i pelt pa Daugavas upe velk aiz sevis striki ar piestiprinātam cigaretam. Ja šobrīd apmēram 10, 5, 4 kastas veidojot plostu, tad kaut kur 7-8 gadi, 10 gadi atpakaļ, bija līdz 100 kastam, iedomājoties, viena plosta. Biežāki mazāk apjoma mēģinājumi arī ir viena no šī gada atšķirībām. Piemēram, 2020. Gadā Daugavpils pārvaldē par kontrabandu uzsākti 19 kriminālu procesi, šogad jau 29. Pavisam uz robežas šī gada laikā atrasti vairāk nekā 52 miljoni cigarešu, būtiski samazinājies to pārvietošanas skaits uz zaļās robežas. Ja iepriekš uz zaļās robežas to saucami nesēja kontrabandas pārvietotie vai kamaļi vienlaicīgi līdz 10 personam mums bija aizturēšanas, katrs nesa, cik viņš spējnēst, tad šī gada tendence vispār silna tikai viens gadījums un tikai divas personas paši personīgi pārnesa tas cigaretes. Uz zaļās robežas ar Krieviju līdzīgi konstatēti tikai 2 gadījumi. Iespējams, to ietekmē robežsargu, zemesargu un policistu pastiprināta klātbūtne, kas saistīta ar migrantu krīzi, uzsver iekšlietu nozarē. Piemēram, piedrojas RSN amatpersonas, kur Daugava iet robeža pa Daugavu, arī lielu uzmanību tomēr pievars Daugavas upai, lai nepiļaut, ka mēs tikai cīnāmies ar nelegāliem imigrantiem vai Lukašenka režīma izpildītiem vai upuriem, bet atstājam novarta nelegālu cigarešu pārvietošanu. Darbojamies visas jomas,
Protams, darbojamies bieži vien uz virsstundu rēķina, uz papildus spēku rēķina. Statistiku par visu šo gadu vēl apkopos un konkrētāk par tendencēm un pārmaiņām, kā arī veidiem, kā turpmāk cīnīties ar kontrabandu, varēs spriest nākamā gada sākumā, tā kā sodi par cigarešu nelegālu ievešanu paredz kriminālu atbildību, valsts robežsardzes prāti šobrīd vairāk jāstrādā pie iekšlietu nozares struktūru tehniskās bāzes uzlabošanas. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.